Esiet sveicināti Jūlijā. Šoreiz raidījumā mājā un sētā viesosimies pie Dravnieka Alojas novadā, kura bišu dravā paviesojies lācis, izpostot vairākas bišu mājiņas. Lūkosim, ko tad lācis sadarīs un uzzināsim, kā cīnīties ar šiem nelūgtajiem meduskārotājiem. Dosimies arī pastaigā kopā ar Valmieras mēru Jāni Baiku un viņa mīluli Pirenei Kalnsuni ar Nestopuri Stāvo. Pēdējo mēnešu laikā visai bieži nākas dzirdēt par lāču izpostītām bišu dravām. Ķepaņu manītes talbas pusē Lēturgā un visai nesen arī Alojas novada zemnieku saimniecībā Krokdambji, kur šie dzīvnieki izpostījuši vairākas bišu mājiņas. Tad nevāmies lūkot, ko lāči sastrādājuši un kā saimnieks iecerēs strādāt turpmāk, lai lāču postījumiem vairs nebūtu jāsaskaras. Izpostīts bišu dravas furgons trops, visapkārt salausts magazīnas un medus pārpalikumi. Šāda aina kādā vakarā, dodoties aplūkot bišu saimes, sagaidīja bitenieku Arturu Vīksnu. Tā vietā, lai raudzītu, cik medu bites senesušas, saimnieks lūkoja vai no stropa vairs, kas palicis pāri. Lācis bija to nevien apgāzis un pamatīgi salauzis, bet arī kārtīgi pamielojies ar medu. Kā izrādās, dravā paviesojusies lāču mamma ar mazuli. Abas ķepaņas bija izdevies iemužināt vietējiem medniekiem. Todien saimnieks bažījās, vai ķepaņi neapciemos arī dravu, kas atrodas nepilnu kilometru tālāk, un ilgi nemaz nav bijis jāgaida. Pēc dažām dienām lāči tur pilnībā izpostīja trīs bišu mājiņas. Tā ir taka, kur viņš vilka no tā furgoniņa projām, visi furgoniņš tur pastāv. Un ik rāmieši, ik pa brīdim redzēt, ka viņš ir izbradājis, vai nu viņš to mazuli barojas, vai pasturgulējis, tie nākamie rāmieši. Bija pārsteigums, aizbraucu, pirmkārt 5:00 no rīta, jo es tagad pēc tā pirmā gājiena, un tur ir trīs saimītes, un nav jau saimītes vien, tur jau ir visi zietputekšņu svērē, smuka redzēja, ja salauzīs tas baltais. Tie visi ir pagalām, nu, protams, ka magazīni, jo tā ir dravai visai magazīni, tad tie arī tur tāda puspienesti. Nu, tas viss lācim garšo. Varbūt es viņu iztraucēju vai kātais 5:00 no rīta. Man tā sadzēla, kā man mūžā nav sadzēluši. Jā? Visu nakti man pamanījās visur. Gan visur pa staru uzlīda augšā, potītas uzspām pa rokas. Man tā nekad nepams, nekā viss, nu kāda tur bija, nu kāda, nu nezinu, dzēliena 30-40 apmēram tā. Nu tā reti gadās, jā, bet nu, tas ir viss tā. Tad mēs varam aiziet apstīties dabā, kas palika pāri no tās situācijas. Ejam. Tā. Es pieslēgšu bišķīt uguņas klāt. Šie te ir tie atkritumi, kas mums palika pāri no tās. To es vispār pa zālīti salasīju, šitos sūdz, ja? Un tie ir visi, nu ko es te varu jums parādīt, kas jums, nu šitā tas lācis tais, ja, viss, ja, tā. Un, principā, man te traktorīte ir tā piekabīte, kas tur ir tā zaļā, ja, nu, principā, piekabīte bija samest ar kaudzīti pilna no diviem, nu, tātad -4 stropi, -4 saimes, un vēl bišu mātes, tās arī man ir, potētās mātes, tās nav kaut kādas tur krūmu mātes, tātad tā arī vērtība, tā kā, žēl. Pēc lāču viesošanās lielākā daļa bišu saimes gājusi bojā, tikai neliela daļa izdevies saglābt. Saimnieks gan atzīst, ka bitēm šobrīd ir šoks un būs nepieciešams vairākas dienas, līdz tās atgūsies. Tagad gan ir jānāk te pa aizmuguri, ja? Pa šito pusi. Te nāk cauri. Jo viņi, protams, ir uztraukušies šitie te nabadziņi, ja? Šitais te, ja? Tā. Mēģina, ja paskatīsimies, šitais te bija tajā otrās dienas, kas bija tas 78. Ja? Nu, rekā, viņi tikai guļ. Nu, var pienākt to un pasties, ja? Viņi slapi, nu, lietus jau lija viss, ja? Nu, pasties, nē, es šodien, nē, es paņemu barību, es ņemšu šito visu nost. Lai viņi, jā, tā viņi kaut ko vēl te var, bet... Nu, nekā jau tur nav vairāk. Nu, kā tur māte? Lielākā daļa no šīs ir gājis bojā. Jā. Nu, te jau nekā nav. Viņš taču ir viss pilns lielie stropi. Uz ganībām jau neved nekādas sīkums. Tur jau tā, nu, ritīgi labi. Un pasties, te jau vēl varētu redzēt, nu, kāds viņš nabadziņi visi tur rekulēja visa. Jā, visa tāda. Vai neaisties, lai viņi. Nu, tāds ir tas sausais atlikums. Sausais atlikums, jā. Nu, mērķis, un kas pa spēku viņam ir visu tur izstrāšu, ja aizmet pa gaisu visu. Jā. Nu, nav vēl pienācies, tā teikt, laiks ar viņiem te tikt. Bet, nu, labi, ka tik daudz. Un tos jau es arī no zemes salasīju tā sameti iekšā. Vai bitas? Nu, jā. Viņi tur jau, viņi jau ir, nu, viņi tādos, bet, nu, viņi jau ir slapi, tad jau, ne viņi tur koži, nu, viņi ir nevarīgi vairāk, viss. A tagad jau viņi bišķi atkopušies ir, vismaz pēc bitēm sāk izskatīties. Jā,
tāds šoks. Nu, bet kultūra šoks. Kā viņš dabūja rajājumus? Viņš ar spēku salauru. Man viņi visi ir saskrūvēti ar skrūvēm. Četras skrūvas ir. Nu, nekur ir viena, divas. Nu, šitam ir nagliņi, bet parasti ir ar skrūvēm, ja? Četrām. No šitās un no tās puses ir saskrūvēti. Nu, nu, praktiski visi, vismaz tie visi stropi, kas iet no mājas ārā, visi reku tiek, visi tiek skrūvēti kopā. Artūrs Vīksnē biškopība nodarbojas jau 40 gadus, bet atzīst, ka šādu situāciju viņš piedzīvo pirmo reizi. Saimnieks lēš, ka lāču nodarītie postījumi varētu būt vairāku 100 eiro apmērā, taču uz kompensāciju viņš cerēt nevarot, jo normatīvi akti paredz, ka to piešķir, ja postījumi vietā ir veikti aizsardzības pasākumi. Proti drava atrodas pie mājas, ir norobežot ar ganu vai sētu, tur ir bijis suns, vai piemēram uzstādīt kādu vizuālie atbaidītāji. Bez tam, lai iegūtu kompensāciju, zaudējumiem ir jābūt vismaz minimālās mēneša algas apmērā. Ladā ir atbalsts par vienu lāču izpostīs saimi 90 eiro, bet ir jābūt minimālai, jāpārsniedz minimālie zaudējumi minimālās algas apmērā, tātad ir jābūt kā minimums 380, tas šobrīd ir minimums, ja? Nu, es nezinu, vai, nu, apmēram. Tātad, ja man viņš izposta, tur praktiski tas nesanāk, kaut gan faktiski. Man jau viņš sanāk krietni vairāk, ja tagad pareiķināsim, cik tās mātes maksā, uztvērēji maksā, medzus bija, ja tie, tie. Pilni, ja? Un vēl visas saimnes, tātad 15 kārs, 15 kā vidēji tirgo, nu tur, nu tur, nu 7, 8 vai 10 eiro, ja? 15-30, tas jau vieni, nu 150, nu 150, 200, kaut kur viens jau iznāk tikai. A, kur tad 4, jau pie 800 cēl, kā viņiem nesanāk. Tātad mēs saucam lāčus. Tie notiekumi ir neizpildāmi, viņi ir uztaisīti, manuprāt, tikai tāpēc, ka, nu, lai varētu pavēstīt visiem, ka Latvijā maksā par izpostītām bišu saimēm. Bet teoretiski viņi nemaksā arī ledurznieks nekā nedabūja. Nu, mēs, protams, ar viņu sazvanījāmies. Viņš teica, tur nevar, ir jābūt ganam, ir jābūt žogam, un kur nu vēl aizved ārā? Tak ir jābūt visām bitēm pie mājas, bet te jau ir pretruna. Bites pie mājas vai bites, nu, laukā, nu, nu kā, nu, normāli, normāli bites ir laukā, nu, kas pie mājas pa bitēm ir? Es sēju 10 hektārs, man ir 100 bišu saimes. Tagad vienu daļu no tām es aizvedu uz saviem sējumiem. A kā? Es žogas arī viņiem vēl likšu uz riņķi. Man jau nav nekāds briežu ganām pūks, teiksim, kam briežiem viņi liek, teiksim, uz riņķi, ja, lielās sēcas. Bet es jau, nu, viņš noziet, aiziet, es viņus vedu atpakaļ. Mums vēl nav nācies izmaksāt kompensācijas, jo neviens bišu dravas īpašnieks nav iesniedzis savu prasījumu. Līdz ko īpašnieks saprot, ka ir bijis ciemos lācis un saplosījis viņa dravu. Tad īpašnieks uzreiz meklē nu, pieteikumu veidlapu vai raksta arī bez pieteikumu veidlapas mums iesniegumu, kad viņam ir saplosīts tik un tik dravas atrodas kurā konkrētā vietā, kurā saimniecībā. Un tad inspektors dodas pie viņu saimniecību, pats apskata vietu, vēlreiz apraksta visus zaudējumus un tad tālāk jau, teiksim, valsts pārvalde veic visus dokumentu rakstīšanas darbus. Šobrīd saimnieks domā, ko darīt, lai ar lāču postījumiem vairs nebūtu jāsaskaras. Stropas, kas atradās pie meža, viņš pārveda tuvāk mājai. Tie tur paliks visu sezonu, kamēr saimnieks izveidos jaunas bišu dravas furgons ar režģi. Šis ir mans sētais amoliņu laukus, pusotra hektāra šeit pie mājas. Tur aizmugurē, aiz tās mājas, tur man ir nepilns pusotra hektāra griķi. Tātad, ko ēst viņiem būs? Un te ir mežs, tur ir purus, tā kā būs labi, bet ārājas viņas, lai es tādā sistēmā nevedīšu. Arī zemnieku saimniecības krokdāmiņu bišu dravā viesojās lāčumām ar mazuli. Vietējie mednieki teica, ka apkārt nemanīts vēl viens melnīksnais ķepainis. Viņi pieļauj, ka dzīvnieki nākuši no Ungurpils vai Pāles mežu masīviem, un arī Artūrs Vīksni ir pārliecināts, ka tie lāči, kas posta bišu dravas, dzimuši un auguši tepat Latvijā, un to skaits arvien palielinās. Ja Latvijā saka, ka ir 15 lāči pa Latviju, nu tad varbūt, ka tas bija 75. Gadā 1900, ja? Nu, uz šodien. Nu, es nezinu, nu, tur var pareizināt ar nezinu cik, bet nu, nu, katrā ziņā nu, ne jau nu, kaut kādu 15 lāču. Un jau tā teikt, Latvijā arī viņi patreiz tā kā iekaro savu vietu. Stirnes jau man ir palikuši, tā teikt, pa sabiedrotajiem, tie no mani traktori vairāk nebaidās. Tie kādi, nu, 50 metri tur tā viņi mierīgi guļ un ganās, tas nozīmē, ka lācis ir tūmā. Alnena ar diviem alnēniem, tā mums te visu laiku regulāri. Arī nekur neiet, viņa jau arī, viņai lācis jau ir visēdājis. Viņš taču tādu mazu alnēnu noēdīs, tā kā šnicēli mēs apmēram ēdam. Lācim ir divas lietas, kas esot tādas ļoti būtiskas. Tas ir ļoti laba atmiņa uz to vietu, kur viņš ir dabūjis vieglu maltīti.
bits ir tajā skaitā. Un viņš var aiziet vienalga, cik tālu viņš griežas atpakaļ. Un to viņš turpina. Nu, tad tur, nezinu, otrs viņš ir bailīgs. Viņš esot ļoti bailīgs pret kaut kādām raķetēm, patārdēm. Tas ir tas, ko es varu, es mednieks neesmu. Medniekiem jau savādāk, viņi jau var būt, ka tur kaut ko citādi. Bet tā kā es neesmu, tad man atliek vienīgi plīkšķināt. Nu, kaut kādas tur troksnīšas taisīt. Bet nu, tas nav nopietni. Tas, principā nopietni vajag valsts mērogā. Ja tas ir viens lācis, kurš te dzīvo vai divi lāči, nu, mans viedoklis, es atbalstu to lāču komandu, kas saka, ka tie lāči jālikvidē. Jo ienāks nākamie lāči. Saimnieks uzskata, ka lāči turpinās postīt dravas, nodarot zaudējumus bīteniekiem, tāpēc jautājums par aizsardzības pasākumiem jāaktualizē valstiskā mērogā. Tātad, lai lāči nepostītu bišu dravas, saimnieks var veikt dažādas aizsardzības pasākumus. Viens no tiem, kā jau iepriekšējā stāstā minēts, pie dravas turēt suni. Jāatdzīst, ka šāda pieeja visiems bijusi ļoti populāra. Viens no labākajiem sarkusiņiem arī Pirenejas kalnsuns. Tas gan ir ļoti draudzīgs un gudrs, tādēļ arvien vairāk cilvēku par savu mīlulu izvēlas tieši šīs šķirnes suņus. Tāds arī Valmieras mēra Jāņa Baika ģimenēm, tādēļ devāmies ciemos, lai iepazītos ar Pirenejas kalnsuni Ernesto Puristavo. Malacis, nu ejam, ečupējam. Nu, reku, ejam sapazīties. Draudzīgs. Ārpus mājas ir ļoti draudzīgs. Ernesto, vārds, uzvārds Puristavo. Divi vārdi, jā, mums ir arī. Un vecums mums ir 1. martā 3 gadi palika, tā kā jauneklis spēka gados atbrauc uz teienu no Polijas, mamma polieta, tēvs vāciets. Jā, jo nu, šī šķirne, Pirenejas kalnu suns, viņi ir tā, kad ir divi. Izplatības veidi ir Amerika un ir Francija, Spānija. Tā kā no amerikāņu un eiropiešu. Šis ir tā kā amerikāns. Eiropieši viņiem bišķi savādāk pēc tā visa, arī pēc skata. Bet nu, mēs ar savu esam ļoti apmierināti. Šis mums ir otrs tāds jau suns. Raksturs interesants. Mēs bieži vien smējamies, kad vienīgā problēma, ka nemāk runāt. Pārējo viss, es domāju, viņš ļoti labi saprot. Viss mūs saprot, kas un kā, bet raksturs ir tāds. Pret savējiem ir ļoti draudzīgs mīļš. Un pret ģimenes locekļiem. Un man pašam ir bieži vien, kad atbrauc tur stresains no darba mājās. Un šīdēs mazais sunīts ir... Šādi tad iekāpa sklēpī vienkārši samīļoties, un tad, kad tu samīļojies, tad nu, viss aizmirstās faktiski. Ja? Lai arī nosvērti mierīgi un draudzīgi, Pirenejas kalnu suņi ir arī ļoti labi sargi, gudri un bezbailīgi. Īsens tie audzēt, lai pasargātu kanālbūku no vilkiem un pat savais lāčiem. Jānis stāst, ka Ernesto savus mājas sargu pienākumus veic izcili. Viesus laiž sētā vien tad, kad pats saimnieks ļāvs tiem ienākt. Un ir pat gadījumi, kad suņu puiki no dažiem viesiem nenolaiž ne acu, nemetīk tiem sekojot un uzraugot. Japāns arī zina, ka bez saimnieka atļaujas ārpus sētas viņš doties nedrīkst. Ārpus sētas atkal suns ir pavisam savādāks. Un mīlam mēs staigāt, bet staigāšana vairāk ir augstajos gada laikos, jo situācija ir tāda, ka tas kažoks tomēr, kā teikt mums pašiem, mēģināt noiet kādus 5 km ar tādu kažoku laikam ir diezgan apgrūtinoši. Un vasara nav tas, kā teikt, mīļākais pastaiga brīdis. Labākais, kad viņam patīk staigāt, un tas ir nu, ziema, mīnus 5 grādi. Tad mēs tā mierīgi varam kā savus 10 km pastaigā arī pastaigāties. Ziemā īpaši, ja kaut kur šad tad sanāk parauties pa labu, pa kreisi, nu tad tomēr tas dzīvesvars ir 6 kg.
masa ir liela, spēka jauda ir liela. Nu, tā vēl kājas, ja slīd, tad ir diezgan grūti. Bet, nu, pa lielam jau mēs tomēr esam diezgan paklausīgi, ja, un paliekot arī tagad jau, tomēr jau pāri pa 3 gadiem jau arī nopietnāks, un arī tā uzvedība ir pavisam savādāk jau arī. Pirenei kalnu sunim nepieciešama regulāra komunikācija ar saimnieku vai ģimeni, jo vientulība šiem suņiem uzdzen depresiju. Arī ar nesto ikdienu ļoti gaida pastaigu brīžus kopā ar saimnieku un ar viņu labprāt arī rotaļājas. Kociņu, nu, aizskriet pakaļ mākam, bet nesti īpaši nepatīk. Mēs paslēpes spēlējam ķeršanas, kad viens no otru mūkam. Un tas ir īpaši ap mašīnu, ka viens otru tur mēs tā kā mēģinām, jā. Bet tāpat izskrieties pēc principa, ka mēģina noķert mani, ja? Nu, tas ir viņu noķert, ja? Viņš tad, un tā speciāli tad bizo. Bet nu, ir visādi ir gadījies arī ar to visu skriešanu, kad kādreiz arī no kājām ir nonests, kad tā, ja, kā tā, kādam skrien gar sētu pakaļ, ja? Un tad nepa manu saimnieku, ja? Un tad saimnieks ir gar zemi. Pirenei kalns viņa kažoks ir biesis un kupls, īpaši garš apmantojums sadz viņa kaklu un asti. Kažoks ir regulāri jāķemmē vai jāsukā, kas jau īpaši svarīgs spalvas mešanas laikā. Jānis atzīst, ka, lai arī balts, kažoks tik ātri nemaz nenosmērēs. Turklāt apmantojumam piemīt arī laba pašatīrīšanās spēja. Tas pirmais, protams, kas daudz vienmēr prasa, balts šausmas, kas notiek. Ja? Es teiktu, jā, nu ķemēšana reiz nedēļa obligāti. Jā, tur man sieva ļoti liela profesionāla šajā jomā un ķemēties pat ir tā, ka patīk, jā. Jo, nu, laikam tā āda kaut kas tāds ir tā, ka viņam patīk ķemēties, jā, bet nu kādreiz, ka piegriežās, ka kaut kur tā zolīdāk jāuztaisās, tad arī var sākt arī rūkt. Viņš ļoti labi pašatīrās, jā. Pa peldēšanu, tur es arī domāju, kad ir viņš, kā teikt, no pats no dabas saprot. Peldēt viņam, nu, tālāk pa vēderu neejam. Ieiet tā, ka vēders tiek samērcēts, jā, un tad ejam ārā. Jā, bet būtībā no ūdens viņam nav tādu bailes. Bailes nav viņam, nē. Nu, mēs, kad ejam pastaigās, te pat Āškalna ezeriņš, tad iekāp līdz vēderam, tā kārtīgi padzerās. Un ir pat tā, kad arī, nu, vēlā rudenī viņš labprāt ieiet tajā ūdenī, bet tad, kad viņš tiek mazgāts, jā, tad ir tā, ņemot vērā, ka tā spalva ir bieza. Tā. Viņam ilgs process, kamēr izžūst, tās kad 7-8 stundas. Un ja viņi neizžāvē, tad var tā āda var sasust, jā, un tad ir problēmas ar spalvu. Un tāpēc laikā viņš pats to saprot un arī tā viņi tā kā iestrādājuši, ka peldēties. Nu, vismaz šis eksemplārs nepatīk. Viņam pietiek, ka vēders tiek samērcēts. Izķemējot Pirenei kalnu suņu kažoku, saimnieks vienā reizē var tikt pie vidēji 0,5 kilograma pavilnes. Tas ir lielisks materiāls, no kura savērpt dzīvu un adīt zeķes, cimdus un citus izstrādājumus, kuri silti un patārsnieciski. Mums ir liela uzkrājuma, mēs tagad domāsim, kad džemperi būs, drīzumā būs jāda. Šis gads gan jāsaka arī pēc, kā teikt, varējām pēc suņa pateikt, ka būs kaut kas riktīga vasara nebūs, jo ļoti vēl sāks palmest. Tikai vēl faktiski vēl varētu teikt, ka jūnija sākumā patika. Jānis stāst, ka Pirenei kalnu suņiem nereti ir vēlme dominēt. Turklāt, ja mīlim kaut kas nav pa prātam, tad arī saimniekam par to viņš drīz vien liek manīt. Arī blēņas mēdz sastrādāt. Tas gan visbiežāk notiek tad, kad suņu puikam šķiet, ka saimnieks nerespektē viņa viedokli un brīžos, kad viņš mēģina atdarīt par kādu pāri darījumu. Nu, kādreiz ir bijis, mēs ejam, nepaņem līdzi. Tā varētu būt, ka nu, ir visādi bijis, kad ir sievai kādu puķi no dārza izroka un atnes noliek, arī tā ir bijis. Nu, kā teikt, parādīt, ka jūs man tā, ja, tad es šitā ar jums. Ja. Nu, tas, bet tas tāds vairāk, bet to arī, ka to visu var uzreiz just, kad atbrauc mājās. Un ka suns nenāk klātī, stāv pa gabaliņu. Stāv smaida, ja, un klātī nenāk, tad tu zini, ka kaut kas ir sastrādāts. A, viņš mēdz apvainoties, piemēram, ir, tas ir, ka tas tajā, viņa tajā sejas izteiksmē, ka paskatās, nu, tur ir skaidri, viss redzams. Tā jau pārsvarā mēs esam ļoti smaidīgi, ja, un tā seja vienmēr viņam smaidīga, un arī, ka mēs pastaigājamies, tad tā vienmēr, kad cilvēki nāk pretī, tad arī tas tāds, arī citiem tas izraisa smaidu, jo nu, mēs esam tādi
Nu, viņš tāds, nu, bieži bērni nāk ar māju, arī speciāli nāk ar tēnu, pastāvēs, kur tas lielais lācīts, jā, ir. Nu, viņš tāds. Bet, nu, vienīgi tas, kad šat tad arī pie sētas, nu, viņš tomēr ir suns, jā, un ja viņš ir iekšā sētā, ja viņš ir viens pats, un ja kaut ko bišķi pa daudz, nu, viņš arī var uzrūkt, jo viņš sargā savu vietu, jā, jo sargs viņš ir ļoti. Nu, un otrs ir arī, ka pastaigājoties, nu, arī sargā mani. Jo mums ir bijis, jau trīs gadījumi ir bijuši, ka pastaigājoties, mums ir suņi uzbrukuši. Un vienkārši, nu, bija, viens bija tāds galīgi maziņš, bet tas izrāvās saimniekam no rokām, vai ne, un skrēja virsū, bet un šis suņs arī, viņš tā kā nekož, bet viņš ar ķepām, ka blieši tad tur ar spēku, jā. Ir bijis, ka viens tā kā man saimniekam pat uzbruka suns, ja, tad nogāzis to suni zemē, ja, un tais viņš pēc tam knapi noturēja, jo tas smilkstēdam skrēja projām, ja, un šito bija gatavs bija skriet atriepties pa to visu, bet, jā, molots. Tā mīšs, smuks, foršs, vai ne, bet aizsardzības funkcija pilda, ja. Tā kā šie četrkājienie draugi apveltīti ar neatkarīgu dabu un spēju patstāvīgi pieņemt lēmumus, Pirnai Kalns suns jāapmāc jau no mazotnes. Arī Ernesto ir pabeidzis suņu skolu, bet, lai arī mācības tur padevušās ļoti viegli, neredz suņu puika bijis visai ietiepīgs un labprātāk darījis to, kas pašam tīk. Viņš ļoti labi saprot tās daudz tās komandas, bet viņš ir tāds vienreiz, divreiz, trīsreiz. Un tad viņš paliek, nu, tu, kas tagad saprot, nu, ko tu man liec, jā, aptuveni, tad noguļās zemē un dari, ko gribi, jā, viss vairāk nedarīšu. Bet, nu, gudrs ir ļoti, es saku, viņš pilnīgi visu saprot, ko var, ko nevar, jā, un redz, droši vien, aikam arī jūt to, kādā stadijā saimnieks atbrauc mājās, jā, un kas tad ir. Jo tā, ka vienmēr iebrauca mašīna iekšā, attais durs, tad ir visi pieskien momentā klāti, deguns ir iekšā mašīnā, un tad ir jānoglauda, tas ir tā kā tradīcija paost, kur ir bijis, vai nav pie kādiem svešiem suņiem būts. Un tā, ka mēs esam kaut kur kādu ilgāku laiku izbraukuši, ja tad mums rada pieskata, ja, un tad, kad atbrauc mājās, nu tad ir minūtes 15 ir žēlošanās par to, cik ir viņam vienam ir grūti bijis, ir, un tad ir kārtīgi jāsamīļo, un vēders jāpakašā kārtīgi, un tad jau nomierinamies. Ernesto lielākoties dzīvo ārā, viņiem ir plaša teritorija, kur izskrieties, kas Pirnai Kalnu suņiem ir ļoti svarīgi, jo šie četrkājienie draugi nav paredzēti turēšanai dzīvoklī. Jāteic gan, ka arī pašam Ernesto, kā Jānis saka, ir dzīvoklis ar divām istabām. Būtu gan diezgan reti tiekot izmantota, jo ķepens tur patvers vien liela vēja vai lietus laikā. Mīļākā gultas vieta Ernesto esot pie mājas durvīm, jo tad viņš var uzraudzīt saimniekus un uzrūkt tiem garām gājējiem, kas nevisai tiek. Ar stāstu par Pirenei Kalnu suni Ernesto Puristavo šo redzījumu arī noslēdzam. Lai jums saulēns un prieka pilns jūlija mēnesis un tiksimies jau augustā.